Re, viss ēters ir te! Jau pavisam drīz no nākamā mācību gada Latvija pāriet uz mācībām latviešu valodā. Gatavojoties tam, bažas rada gan lielais valodas skolotāju vakanču skaits Latvijas skolās, gan samērā niecīgais absolventu skaits šajā specialitātē. Turklāt ne visi augstskola beidzēji arī vēlāk strādā skolās. Mācības valsts valodā nav iedomājams bez pedagogiem, tāpēc šoreiz panorāmā analizējām, cik daudzus latviešu valodas skolotāju valsts sagatavo un vai absolventu izglītības sistēmā pēc tam arī paliek. Vairāk stāsta Vita Anstrate. Latvijas universitātē pirmajā kursā studiju programmā latviešu valodas skolotājs šogad uzņemti 22 cilvēki. Tas ir mazāk nekā pirms gada, kad attiecīgi pirmajā kursā šajā programmā sāk studēt 33 cilvēki. Bijām vairāk, mēs bijām 20, tagad jau esam 14 palikuši, jo daudz izlēma vairs neturpināt studijas, jo nu, ir grūti tiešām šādā programmā studēt un arī strādāt vēlāk. Justs Adrians Puķe ir otrā kursa students, tagad sācis arī strādāt skolā un mācīt latviešu valodu. Lai saņemtu diplomu, jāmācās veseli 4 gadi, ko daļa kursa biedru vienkārši neiztur. Daļa studenti, kur vienkārši saprot, ka šī nav lieta, ko viņi gribētu nākotnē darīt, ka ir vienkārši kaut kas cits. Es esmu jau skolotājs, tā varētu teikt, trešajā paudzē, arī mana mamma un mana vecmāma arī ir bijusi skolotāja. Un līdz ar to, jā, es tā kā sevi redzu jau kopš bērnības šajā profesijā. Man arī daudz apkārtēji teica, ka, nu, kāpēc tu ej mācīties tādu profesiju, tur taču maksā maz, ļoti grūti, bet darbs vienmēr būs, jā. Arī universitātes ēkā daudzviet izvietoti plakāti ar vakancēm. Rīgas izglītības departamenta mājaslapā šonedēļ bija 6 latviešu valodas skolotāju vakances, bet valstī kopā meklē vairākus 10 latviešu valodas un literatūras skolotāju, redzams skolu vakanču kartē internetā. Latviešu valodas skolotāju loma vēl tikai pieaugs līdz ar gaidāmo valodas reformu mazākumtautību skolās. Es sāku strādāt šī mācību gada sākumā Rīgas Itas Kozakevičs poļu vidusskolā. Lai arī varētu likties, ka tā ir poļu skola, tur arī ir tā kā diezgan daudz krievvalodas, un, protams, ka man ar to ikdienā ir jāsaskaras, tāpēc jā, par to arī ir tāds satraukums skolā, kā ar to tikt galā nākotnē. Izglītības un zinātnes ministrija savā datu bāzē neredzot, cik daudz no visiem pedagoģijas absolventiem ir kļuvuši tieši par latviešu valodas skolotājiem. Bet sazinoties ar 3 universitātēm, kas šo speciālistus sagatavo, sanāk, ka šogad vasarā diplomus saņēmuši tikai 9. Tas droši vien ir arī tas kopējais jautājums par to, kāds ir atalgojums skolā. Kāda ir motivācija būt skolotājiem. Interesē nevarēja teikt, ka nav, bet jāskatās ir kopumā uz to sistēmu situāciju valstī par attieksmi varbūt. Kamēr jauno speciālistu nav, ministrija piedāvā esošajiem pedagogiem pārkvalificēties par latviešu valodas skolotājiem, bet interese nav liela. Arī pagājušajā gadā piedāvājam tieši latviešu valodas skolotājiem grupas, pat, manuprāt, divas, bet diemžēl noklimplektējās tikai viena grupa, tātad arī nav tā varbūt tā vēlme tapt vai strādāt par latviešu valodas skolotāju. Bet, ja runājam par mazākumu tautību skolu un vispār skolotāju gatavību pārējai uz latviešu valodu, tad mums jau vairākus 10 gadus ir noteikums, ka skolotājiem ir nepieciešams C1 līmenis valsts valodas zināšanās. Jau no nākamā gada 1. septembra tikai latviešu valodā mācīsies arī bērnu dārzos, skolās 1., 4. un 7. klašu skolēni, no 2024. gada arī 2., 5. un 8. klašu audzēkņi, bet 2025. gadā pilnīgi visi. Vidusskolās tikai latviešu valodā mācības notiek jau vairākus gadus. Vita Onstrate, Olavs Perševits, Latvijas televīzija.